Visi mūsu tautas raksti ir mūsos pašos tādi. Atslēgas vārdi varētu raksturot mūsu nākamo interviju. Mūziķa apvienība AKA ir izdevusi jaunu eksperimentālā videografikas tehnikā veidotu mūzikas video ar nosaukumu Avotā Gunikūra. Jauno no mūziķu apvienības AKA šorīt pie mums ir dziedātāja Aleksandra Špicberga. Labrīt! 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 Prieks redzēt, vasara jau ieskrējusies tāds karsts laiks, silts laiks, varbūt to lietutiņu varētu nedaudz vairāk. Kā tev šis laiks noteikti jau ir daudz, kas tāds pozitīvs un spilgts piedzīvots šajā vasarā? Jā, protams. Šis videoklips, kas ir gaidīts ļoti ilgu laiku, un, protams, šī vasara jau ir dziesmu svētku skaņās, un tāpēc pilnā spārā jau notiek mēģinājumi un gatavošanās. Jā, mums tad kolēģis arī gatavojas. Viss notiek. Viss notiek. Un nebūt nevienīgais televīzijā virkni kolēģi. Saprot tevi, bet, jāteic, man tāds ar latvietību tiešām ļoti, ļoti bagāts nosaukums dziesmai un videoklips. Klipam Avotā Gunikūru. Izstāst mazliet vairāk lūdzu par šo ideju, par to, kā tā evolucionēja līdz arī tam video, ko mēs šobrīd redzām. Jā. Dziesma, pati dziesma ir par to, ka viss neiespējamais ir iespējams. Arī pats nosaukums Avotā Gunikūra, tā ir lieta, kas izklausas, tas taču nav iespējams, bet nē. Ir tā, ka tās lietas ir izdarāmas un ir iespējamas, ja cilvēkam ir tā sajūta, tas dzinulis un tā tas aicinājums. Es bieži saku, kad arī cilvēki, kad sapņo vai viņiem ir sajūta, ka iekšā pilnīgi vēders kņūda un ir sajūta, ka tas ir jādara. Neskatoties uz to, ja cilvēki saka, tas nu, beidz, tas neizklausas nopietni, tas neizdosies. Un jā, tāpēc arī raksti ir tas viens no tiem simboliem, kas mūs saved. Mēs katrs esam kā raksts, kurš kopā veido veselu audeklu. Un šo video veidoja mākslinieks, videografists Kārlis Stiģis, un kad viņš klausījās domas un mūziku, viņš saprata, ka jā, mēs katrs esam sava ceļa, mēs vedam katrs savu ceļu, un mēs esam tie raksti, kas ir gan mūsu senču pamatos, kas mūs veda un savieno kopā. Un jā. Nu ko, paskatīsimies video. Mēnesī diegu vēru, tur zied zeltā pūrenī. Nākamēņā lūgu plēšu, nevar galā izdabūt. Lūdēņā rakstu rakstu, nevar rakstā. Saka rakstu rakstītāji gana grūta rakstīšana. Kas mācīja, tam bija viegli, kas nemāka, tam bija Jā, tāds noskaņa pilns, bet tāds ļoti interesantā tādā stilā veidots šis videoklips. Un skaidrs, ka tas droši vien katram raisa tās savas emocijas. Tāpat kā tojošie dziesmasvēki, vai ne? Mēs jau tomēr katrs ar citādāk to izjūtam. Kā tev šis laiks būs? Kā tu pavadīsi šos svētkus? Ko darīsi? Kur redzēsim? Kur dzirdēsim? Jā, nu, protams, es piedalīšos visos kormuzikas koncertos. Un šis laiks ir tāds īpašs, jo mēs varam būt ļoti pateicīgi, ka mums ir iespēja reiz piecgadē šo svētku svinēt un būt kopā. Un man likās, ka šis ir tāds īpašs laiks, kad arī šī dziesma, kad es domāju arī, kā to atspoguļot, ka es redzu pasauli vienās gaismiņās, ka mēs katrs kaut kur esam, iespējams, sākumā pa vienam reti, ja mēs iztēlamies pasauli. Un bet, ja mēs paliekam aizvien vairāk, tad mēs šīs gaismiņas, es iztēlojos pa ūdens ceļiem, mēs viņas savienojamies un mēs kļūstam aizvien vairāk. Un, jo mēs vairāk noticēsim un darīsim un, piemēram, dziedāsim kā dziesmu svētkos visi kopā tie daudzie tūkstoši ar vienu vārdu, ar vienu domu,
tad arī tajā mirklī iedomājieties, cik mēs būsim spoži no kosmosa skatoties uz mums. Mēs būsim tik daudz gaismiņas, un ja mēs tik tādi iededzināti dosimies tālāk, tas nozīmē, ka mēs to gaismas ceļu vedīsim. Un arī man likās šajā dziesmā to parādīt, ka mēs esam sākumā mazi, bet ja mēs savienojamies, mēs varam iemedzēt visu pasauli. Un es noteikti ļoti gribu pieminēt savus kolēģus, grupas biedrus, ar kuriem man jāsaka liels paldies, tāpēc, ka pateicoties viņiem, es arī tā kā uzdrīkstējos šo dziesmu parādīt un uzrakstīt uz papīra. Tas ir Atis Andersons, Kaspars Kurdeko, ar kuriem kopā mēs arī šīs tautas dziesmas meklējam, jo pašai dziesmai pamatā ir tautas dziesmas motīvs divu taktu garumā. Un tad viss pārējais pienās klāt un tā kā liels paldies viņiem un arī ģitāristam, brīnišķīgam ģitāristam Teodoram Kerimovam, kurš es sapratu, ka tad, kad mēs rakstam mūziku, es gribu vairāk to roķīgo pusi iedot un es zinu, ka manās dziesmās jābūt ar ģitāra elektriskajam. Un tad viņš bija tas, kurš, es domāju, brīnišķīgi nospēlēja šo melodiju. Jā, Aleksandra, mūsu tikšanās vienmēr ir tik ļoti tāda gaišuma un pozitīvas un piesātināts. Mēs esam pārliecināti, prieks... šis gaišums arī savienosies. Jā, ļoti labi. Dienās, es arī jums novēlu. Visiem novēlu. Paldies, paldies, ka iepazīstināja ar jaunāko veikumu. Aleksandra Špicberga šorīt pie mums rīt.